Jā, nu nepareizi, nepareizi, Raimond. Mēs arī turpināsim savā ziņā ar hokeju, jo ar to mums ir šobrīd arī iecerēts turpināt tiešām pēc vēsturiskā panākuma uzvarot Zviedriju. Jau rīt jāspēlē pusfinālā pret Kanādu. Latvijai tiesa pusfināla un pēdējās cīņas par medaļām jau risināsies Somijā, Tamperē. Un kaut daudz līdzjutēji sekos izlasē, ne mazums fanu paliks turēt īkšķus pie ekrāniem šeit pat Latvijā. Un tā kā viss ir noslēdzies arī fanu zonā pie arēnas Rīga, tāda lielākā pulcēšanās vieta turpmāk ir Doma laukumā. Un sazināsimies ar Rīgas domas izpildu direktoru padomnieci Evu Juhņēviču. Jā, labrīt! Labrīt! Labrīt, labrīt! Eva, es pieļauju jums arī varbūt sākumā dodam nu, vismaz pusminūtīt laika emociju un tāda atskata izpaušanai no savas puses. Kā jūtaties pēc šī? Nu jā, man liekas tās emocijas joprojām virmo un iznībā. Nu, laikam, paldies no visas sirds mūsu hokeja izlasē par šo vēsturisko uzvaru. Un patiesībā mēs, man liekas, visi esam ļoti, ļoti priecīgi. Un Rīgā tie bija īsti hokeja svēki galvas pilsētā. Un mēs visi esam ar godu uzņēmuši, gan mūsu, principā, visu čempionātu B-grupu arēnā Rīga un daudzos dalībvalstu līdzjutēs, kas atbrauc. Bet tas, kas, man liekas, ir mūsu tās emocijas, tas joprojām ir neaprakstāms. Viss pirps iet caur kalviem un viss asers atsīt joprojām šorīt. Jā, tā ir. Un kā jau mēs minējām, tad turpmāk svētku vieta, galvenā hokeja skatīšanās vieta tādā kuplākā pulkā būs Doma laukums. Kāds ir plāns uz atlikušajām spēlēm? Vairāk ekrānu, vairāk sēdvietu? Jo es pieļauju, ka daļa no arēnas fanu zonas tagad gribēs pārvietoties Doma laukumā. Jā, nu redz, jau no 12. māja patiesībā līdz vakardienai ieskaitot, mēs jau bijām ieraduši, ka oficiālā un vienīgā fanu zona ir pie arēnas Rīga, kas bija ierasts doties uz turienu un uz lielajiem ekrāniem kopā skatīties hokeju un izbaudīt spēles. Bet jā, hokejs dodas uz Tamperi un līdz ar to arī šī oficiālā fanu zona pēc savu darbību. Bet tas viss kopā, ka šajās nedēļās un ir tīpaši tāda intensitāte pēdējās dienās un tīpaši vakardien mūsu fanu līdzjušanas spēks un emocijas un šī atmosfēra, kas bija pilsētā, to ir novērtējuši arī starptautiskie rīkotāji šī čempionāts. Un tieši tāpēc Rīgas iedzīvotāji un viesi, kad nedosies uz Tamperi līdzi, mūsu izlasēja, lai varētu turpināt kopā baudīt šīs noslēdzošās čempionāta spēles, būs iespēja vērot šo spēļu tiešais publisko skatīšanos Doma laukumā, bet bez Doma laukuma arī nesanādēs. Tā ka būs divas vietas, kur būs lielie ekrāni un kur tad kopā varēsim līdzi just. Vai ir kaut kādi ierobežojumi, kas ir jāņem vērā, vai kaut kādi norādījumi? Es pieļauju, ka vienmēr ir uzturēšanās publiskās vietās un sabiedriskās kārtības noteikumi, kas neatkarīgi no pasākuma rakstura jāievēro, vai kas īpaši vēl tieši jūs minētajām vietām, Doma laukums, Esplanādi, kādi noteikumi? Viennozīmīgi noteikumi ir tieši tāds pats, kā bija attiecībā uz lielo oficiālo fanu zonu, kas atradās pie arēnas Rīga. Tie ir publiskā pasākuma noteikumi, un man liekas, ka tādos emocionālos brīžos, kad mēs visi vienojamies par vienu lietu un tiešām esam emocijas virmo, tad patiesībā man liekas, ka viss vienmēr ir bijis vairāk vai mazāk kārtībā, un es ceru un pici tam, kad arī šīs emocijas, kas būs gan Doma laukumā, gan nesanādē pie lielajiem ekrāniem, būs skaistas, un mēs visi kopā vienosimies jūs līdz mūsu izlasē.